Esiet sveicināti, mani mīļie, nu jau pavasarī. Es esmu sajūsmā par to, ka gaisā ir patiešām jūtama pavasara smarža, viss ir kļuvis gaišāks un mirdzošāks. Pavasars ir laiks, kad mēs daudz smaidām, bet mēdzam arī nosarkt, un no tā mums pašām nu, tā kā mazliet nērti. Tāpēc raudzīsim, ko varam darīt šīs lietas labā mājas apstākļos. Varbūt esat pamanījis, ka dažkārt jūsu sejas āda ir mazliet tā kā apsārtusi. Iespējams, ka jums ir rozācija. Tādēļ turpinājumā stāstīsim, kādus ikdienas kopšanas līdzekļus izmantot mājas apstākļos. Visā pasaulē ļoti daudz cilvēku cieš no ādas apsārtuma un ādas jutības. Un, protams, ka tas ir ļoti liels diskomforts ikdienas dzīvē, tādēļ ir nepieciešams atrast risinājumu šai problēmai. Isisfarma Rubaril līnijas līdzekļi nodrošina atbalstu visiem ādas apsārtuma veidiem, gan lokālam, gan tādam plašākam uz visu sejas, gan arī ļoti smagos apsārtuma gadījumos, kad ir arī šie ādas izsitumi. Lai būtu optimāla šo līdzekļu tolerance uz ādas, Isisfarma izmanto sastāvus, kuros nav pirmkārt aromātvielas, otrkārt ir ļoti rūpīgi izraudzīts aktīvās sastāvdaļas, lai šīs nebūtu kairinošas vielas, un arī ir ļoti nopietni piedomāts pie līdzekļu konsistences. Tātad Rubaril līnijas līdzekļu konsistence ir ļoti viegla un atsvaidzinoša, un komfortu sajūtu āda izjūt jau uzreiz pēc pirmās uzklāšanas. Isisfarma sadarbībā ar dermatologiem divu gadu garumā ir izstrādājusi šo te beta-kalma kompleksu. Beta-kalma kompleksā ietilpst četras galvenās sastāvdaļas, tostarp rauga un auga ekstrakti, no kurām vēlamies akcentēt centēlu aziātika un zirgastaņas ekstraktu, kas tad arī ir piemērotas, lai novērstu kapilāru sieniņu šo te paplašinājumu un stiprinātu kapilāru sieniņas. Nākamā sastāvdaļa ir betaīns, kas stiprinās ādas aizsargu barjeru. Nākamā sastāvdaļa ir beta-gliciretinīnskābe, kas ir zināma ar pretiekaisu īpašībām un tā remdē sādu. Kā ceturtā sastāvdaļa šajā kompleksā atrodama vitamīns B3. Šī sastāvdaļa arī palīdzēs atjaunot un stiprināt ādas aizsargu barjeru. Beta-kalma kompleksā ietvertās sastāvdaļas darbojas sinerģiski un mazina apsārtumu tieši tajās vietās, kur tas rodas. Arī svarīgi pieminēt, ka šie līdzekļi piemērojas jūsu ādas tipam. Piemēram, ja jums ir sausa āda, tad jums piemērotākais līdzeklis būtu Rubaril losjons sejas ādas attīrīšanai. Tas maigi attīrīs arī no dekoratīvās kosmētikas un papildus ādu arī nesausinās. Būs ļoti maigs attīrīšanas līdzeklis. Kā mitrinātājs, kam izvēlēties Rubaril Expert S krēmu, tas papildus saturēs arī šī sviestu, vēl bez iepriekš minētā beta-kalma kompleksa, kas tad arī būs piemērots tieši sausas ādas gadījumā. Un, protams, neatkarīgi no mūsu ādas tipa, svarīgi ir parūpēties arī par savu aizsardzību. Tādēļ arī šajā Rubaril līnijas produktu klāstā ir ietverts arī sausas aizsargu krēms ar SPF 50 filtru, ar papildus auga ekstraktiem, kas tieši piemērojas jutīgas un apsārtušas ādas gadījumā. Taukainai kombinētai ādai piemērots būs aquarubaril, micelārais ūdens, kas maigi attīrīs ādu no kosmētikas un ikdienas netīrumiem. Un mitrināšanai piemērots būs Expert M krēms. Un arī šim ādas tipam iesakam lietot Rubaril SPF 50 aizsargu krēmu ikdienas kopšanā. Smagākos gadījumos, kad ādu skar ne tikai rozācija, bet tai pievienojas arī izsitumi, ko mēs dēvēt par papla pustulāru rozāciju, tā sagādā ļoti lielu diskomfortu. Un tieši šim gadījumam Isisfarma ir izstrādājis unikālu produktu Metrorubaril AZ. Tā sastāvā ietilpst azelainskābe 15% koncentrācijā, ko papildina vēl iepriekš minētās beta-kalma komplekss, kas nozīmē to, ka šis komplekss kopumā strādās pie tā, lai novērstu gan šos izsitumus, ko mēs dēvējam par papula pustulāriem elementiem, jo azelainskābe ir zinām ar antibakteriālām un pretiekaisuma īpašībām, kas līdz šim arī ir izmantot ārstēšanā, savukārt beta-kalma kompleks novērsīs šo te nepatīkamu ādas kairinājumu, kas var rasties
arī lietojot dažādas skābes ikdienas kopšanā. Klīniskajā pētījumā ir salīdzināta 15% azelīna skābes iedarbība ar metronidazolu 0,75% koncentrācijas iedarbību. Un rezultāti pārsteidzoši liecināja to, ka šī azelīna skābe 15% koncentrācijā ievērojami uzlabo gan iekaisušo ādas bojājumu, uzlabošanos, gan šo te eritēmas mazināšanos, kas mums ļauj aizstāt arī šo ierasto klasisko ārstēšanu ar azelīna skābes gēla pielietošanu papla puslārs rozācijas gadījumā. Pat ja pilnībā nevaram novērst ādas apsārtuma un ādas jutīguma problēmu, tad mēs varam to uzlabot, izvēloties atbilstošu kopšanas līdzekļus. Esiet sveicināti skatītāji! Latvijā ir uzsākta īpaša programma Vesels bērns, kuras mērķis ir aicināt vecākus sekot līdzi tam, kāds ir D-vitamīna līmenis mūsu bērniem. Lūk, arī par šo tēmu mēs šodien raidījumā vairāk diskutēsim. Programmas iniciators ir farmācijas zīmols Lil Love Your Life, un šeit man blakus ir Renāte, kur ir zīmola vadītāja, bet kāda pati ideja ir? Ideja radās, skatoties statistikas datus. Esam secinājuši, ka Latvijā, un ne tikai Latvijā, visā pasaulē ir problēmas ar D-vitamīnu līmeni bērniem. Tādēļ gribējās vairāk uzmanības pievērst tam vecuma posmam, kas šobrīd ir aizmirsts. Šis vecuma posms, kas ir pēc gada vecuma un līdz tiem pašiem 18 gadiem, ir tāds aizmirstais vecuma posms, kam mēs arī ļoti vēlamies pievērst uzmanību un aktualizēt šo jautājumu. Tas nozīmē, ka ir, jums ir zinām arī dati, un kādi tie ir Latvijā? Dati mums ir zināmi, SIA centrālā laboratorija mums tādus ir devus ļoti precīzes par 2021. Gadu, un 60% bērnu vecuma posmā no 3 līdz 16 gadiem D-vitamīna līmenis ir nepietiekams. Un tā ir ļoti bēdīga situācija. Nu, ja mēs skatāmies par D-vitamīnu, tad noteikti jāatcerās, ka nu, tā galvenā funkcija būs normāla kaulu, kaulaudu attīstība, D-vitamīns ietekmē, kā uzsūcās un tālāk nonāk kaulos mums fosfors un kalcijs, līdz ar to augšana, kaulu veselība, tas ir roku rokās arī ar optimālu D-vitamīnu. Lizete Pūga, bērnu uztura speciāliste. Vēl D-vitamīns, kur spēlē lomu noteikti imūnijās, imūnā funkcijā un biežas respiratorās saslimšanas klepus, iesnes, puņķi, jā, novājināt imunitāti. Tas viss ir arī saistīts ar D-vitamīnu deficītu. Vēl lietiņa, kas ir saistīta ar to pašu nogurumu un nespēku. Un tik ļoti bieži mēs patiešām šajā ziemas mēnešos jūtamies noguruši. Bieži vien mēs to skaidrojam, ka ir uzsāktas skolas gaitas un ir daudz darbu, bet patiesībā jā, ļoti daudz, ko mēs varam arī risināt, regulāri lietot šo D-vitamīnu. Ir arī pat pierādīts, ka bērniņiem, kuriem ir zemes D-vitamīns, ir pat daudzas reizes biežāk šis liekais svars un aptaukošanās. Līdz ar to, ja mums ir liekais svars un aptaukošanās, tās jau ir izsaukuma zīmes, ka šis D-vitamīna deficīts varētu būt. Tu kā māma, trīs bērnu māma, Renāte, tu zini visu trīs bērnu D-vitamīnu līmeni? Es tiešām zinu, jā. Es tiešām zinu. Ņemot vērā, ka lielie bērni man ir sportisti un tur ir obligātās pārbaudes un arī D-vitamīnu līmeni, mēs vienkārši uztaisam papildu analīzes un noskaidrojam. Mazulim, nu, tāpēc, ka šobrīd ir tāds vecuma posms, kad nav obligāti, bet lai zinātu, ka nekā netrūkst, aizējam un uztaisam reizi gada analīzes. Jo mēs dzīvojam tādos platumgrādos, kad mūsu tauta tiešām saņem ļoti mašo D-vitamīnu. Sanita Mitenberga, pediatre. D-vitamīns ir mikroelements, ko mēs saņemam vilmaņas procesā no saules. Un kā redzams, mūsu platumgrādos saule ir ļoti maz. Ir jālieto visiem Latvijas iedzīvotājiem D-vitamīns papildus. Protams, vislabākā lieta, ko mēs varam darīt, ir uztaisīt asins analīzes, un tas ir kā mūsu atspēriena punkts, no kura mēs redzam, cik tad mums daudz jālieto šis D-vitamīns. Kā pirmais, kā īsti D-vitamīna trūkuma izpausme var liecināt zīdaiņiem tieši vēsas miklas pēdiņas, pastiprināt svīšanu, īpaši ēdot,
vēlīnas zobu attīstība. Pusaudžiem mēs vairāk novērojam, ka šie kauli paliek trausli, un īpaši tie, kas nodarbojas ar sportu vai dejošanu, kuram ir pastiprināts slodzi, ir tā saucamā neplānota vai biežs lūzuma, kaulu lūzuma risks. Tas ir svarīgi saprast, ka tikai ar uzturu situācija netiks atrisināta, jo, ja mēs vadamies pēc tā, kas mums ir televīzijā, piemēram, pieejamā informācija, kas tiek pasniegta, ka bērnam uzēdot pārslas vai apēdot kādu piena produktu, tiks uzņemts D vitamīna līmenis, tas, diemžēl, tā nenotiek, jo tur tās devas ir ļoti lielas, vajadzīgas, piemēram, 4 porcijas brokastu pārslu. Litrs piena dienā? Vai vismaz litrs piena, tas ir praktiski neiespējami. Vēl tāpat lieta ir, es jau regulāri ēdu šos papildinātos produktus, kur ir D vitamīns, dažādas multivitamīnus, kur arī ir šis D vitamīns, taču šīs devas, kas ir šīs funkcionālajos pārtikas produktos, dažādos multivitamīnos, tur noteikti nebūs pietiekams. Ja mēs skatāmies, tad bērniem tie ir 400 starptautiskās vienības, lielākiem bērniem jau 600 vienības, pieaugušiem 2000, 4000. Tas iznība patiesībā ir ļoti, ļoti atkarīgs no tā, kāds ir tas starta punkts. Jo, ja būs tas deficīts, tad arī ārstējušais ārsts noteikts lielākas devas. Vecākiem noteikti jāizvērtē, kas ir tas D vitamīns, kādu viņi dod bērnam, un tur ir jāpievērš uzmanība arī, lai būtu droši dozējams. Mm-hmm. To man ļoti gribas uzsvērt, šim te dozējumam ir būtiska nozīme, un lai būtu efektīvs. Ko tie teiktu? Es noteikti ieteikšu Lilsan D3. Ar ko viņš ir tik efektīvs un īpašs? Ar to, ka tā ir mikroemulsijas forma, tas ir absolūti dabisks no lanolīna iegūts D vitamīns, kas ir mikroemulsijas formā. Tiek izsmidzināts zem mēles vai uz vaigu gļotādas un tiek veicināta ļoti ātra uzsūkšanās. Šis vitamīns ir pārbaudīts Latvijā 4 klīniskos pētījumos. Kādi rezultāti? Jā, rezultāti ir ļoti pārliecinoši un ļoti labi. Tie dati, kas mums ir pieejami pēc šiem 4 pētījumiem, liecina, ka par tikai 30 dienu laikā par 132% vidēji ir iespējams paaugstināt D vitamīna līmeni. Un tiem, kam ir deficīts vai krietni zem normas D vitamīns, asinīs mēneša laikā par 197% ir iespēja paaugstināt. Noteikti, ko man vēl gribas uzsvērt, ka šajos pētījumos ir pierādīta arī augstā uzsūkšanās spēja. Līdz ar to mēs varam salīdzinot ar citām formām, kas ir eļļas bāze, mēs varam teikt, ka šis ir efektīvākais uzsūkšanās ziņā. Bieži vien mēs zinām, ka D vitamīns ir jālieto, taču mēs lietojam vienu dienu, otru dienu, trešajā aizmirstās, tad atkal aizmirstās, un tā līdz galam mēs to D vitamīnu līmeni normā, kas patiešām būtu 45-50 mikrogrami, jā, nevis varbūt tām kā minimālā deva līdz 30, jā, ka būtu jācenšas tomēr atcerēties par to D vitamīnu, regulāri lietot. Cik bieži ieteicams lietot? Ir ieteicams lietot vienu reizi dienā. Mazākajiem bērniem no gada līdz 7 gadu vecumam ir 600 starptautiskās vienības. To var panākt tikai ar vienu pūtienu. Ļoti garts, ļoti efektīvs līdzeklis savukārt tiem, kas ir lielāki. Pēc 7 gadu vecuma tiem noteikti ir jāizvēlas 2000 starptautisko vienību. Ja es kā tētis esmu saviem bērniem ikdienā devis šo D vitamīnu, pēc cik ilgu laiku man būtu jāveic, piemēram, atkārtotas analīzes, lai painteresētos, kāds ir D vitamīna līmenis. Ja tu esi iepriekš konstatējis, ka bērnam D vitamīna līmenis ir zems, tad pareizākais būtu to darīt pēc mēneša, lai tu saprastu, vai deva ir pietiekama, vai nevajag augstāk, vai viss ir kārtībā, vai atmiņa nav jāuzlabo, lai atcerētos lietot. tas ir pareizi. Bet mēs ikdienā īpaši tagad rēķinām savu ikdienas budžetu. Kā ir ar šo cenu? Man no tā dzirdētā liekas, ka tā ir dārgs prieks. Ja mēs runājam par Lilsan D3, tad tas ir ļoti izdevīgs. Tas ir pietiekams 4 mēnešiem. Apmēram 125 devas tur ir iekšā. Tad es varu pareiķināt tā, izdalīt uz 4 mēnešu diem? Jā. Ļoti labi formu. Ja mēs runājam par vienu devu, tad tie ir 4 centi. Tie ir 4 centi dienā, lai tu uzņemtu vajadzīgo D vitamīnu līmeni. Renāte, es tiešām teikšu paldies par šo programmu, jo man šķiet svarīgi ir mainīt paša, piemēram, tēta domāšanu, ka ar pārslām, ar pienu, ar izlīkšanu bērnu saulītē vasarā nav pietiekami daudz, lai bērnam būtu šis D vitamīns pareizā līmenī.
Tu pareizi saki, un tu esi labs teicis, ka tu par to piedomā. Vadoties pēc programmas nosaukuma Vesels bērns, man noteikti gribas vēlēt, lai mūsu bērni ir veseli, lai viņiem D vitamīna līmenis ir pietiekošs, labs un pietiekošs. Un gal galā pieliekam klāt vēl vesels bērns un laimīgi vecāki. Viennozīmīgi. Mīļās dāmas, mēs ar saviem draugiem no Mikus Metiks esam sagatavojuši lielisku dāvanu. Raidījuma beigās būs konkurss, kurā visas varēs piedalīties un sevi palutināt. Nesen lasīju, ka sirdi var salīdzināt gan ar spuldzīti, kas ir koša, rāda gaismu citiem un vienmēr ir patīkama, vai arī kā zābaks, kas ir ērts, ko bieži lieto, nostaigā, zole puš un nekam vairs nav derīgs. Sižets tapis sadarbībā ar Valeronu. Es sarunāšos ar Andreju, kurš ir farmaceits pēc profesijas. Un, ja mēs pievēršam uzmanību tieši senioru vecumam, jo agro vēl mēs būsim spiesti sevi tā saukt, kas ir tās pazīmes, kas liecinātu, ka, nu, ka tā novecošanai jāpievērš papildus uzmanību, ja mēs runājam konkrēti par sirdi? Ja mēs runājam konkrēti par sirdi, jā, tad... Patrēpēm uzkāpt? Teiksim, patrēpēm uzkāpjot, jā, mums, mēs jau jūtam, ka mēs nevaram tā kā 20 gados uzskriet augšā. Jā. Mums ir jāiet un vēl ar pārtraukumiem, teiksim tā. Jā. Tad, teiksim, pieņemsim skatoties filmu, kaut kādu, kaut kur rodas kaut kāds pārdzīvojums, un hops, mēs jūtam sirdi. Ja? Izrādās, ka mums ir sirds, ja? Ka uz kaut kādu emocionālo pārdzīvojumu, ja? Ja, mēs varam sajust tos pārsitienus, pieņemsim. Ja? Bet varbūt mēs varētu uztaisīt tādu mazu ABC, kas ir tie faktori, kuri radīs tās sekas, par kurām tu tikko stāstīji? Teiksim, faktori viņi ir ļoti zināmi un atpazīstami. Nu, top 3 mēs zinām. Jā, to... Pārmērīga ēšana. Pārmērīga ēšana, nesportošana un kafijas parlīga dzeršana, pieņemsim. Ja? Andrej, kafija ir melnais zelts. Tu zini, ka visvairāk lietotais produkts pasaulē. Jā, tāpēc, ka mūs gandrīz 8 miljārdu cilvēku dzīvo, jā, tāpēc viņš varbūt arī ir pārdotākais. Jā. Kafiju uzdzer, teiksim, enerģijai kādu vienu, divas tasītes pa dienu nav nevainas, teiksim. Jā. Bet kļūst pa pieredumu bieži cilvēku. Jā, bet kad tas kļūst, nu, teiksim, vakarā jau ieradums kaut kāds, jā, tas nav normāli, tas nav labi, teiksim. Jā. Un kafija darbojas kā? Viņa īslaicīgi varbūt iedot to tādu impulsu, impaktu tādu, jā. Jā. Bet pēc tam viņa, nu, tā kā, tu jūties tā kā izspiest citrons, teiksim, ja? Un tāpēc, ja tev tas ir jau tā sistemātiski rodas tas nogurums un vajag kaut kādu enerģijas devu kaut kādu, ja? Tad jau jāsāk domāt, ko tu dari ne tā, ka tev ir tāds enerģijas trūkums. Es, Andrej, uzskatu, ka viens no ienaidniekiem, ko varētu ielikt top 5, noteikti ir neizgulēšanās, stress, pārmērīgas slodze. Cik svarīgi ir izgulēties naktī un kas notiek ar sirdi, kad mēs guļam? Mēs zinām, ka smadzenes te brīdī sakārto dienas, tā teikt, redzēto un uzņemto. Nu, te tieši īstenībā miegs arī ir tas, kas līdzsvaro saorganizē visu to, teiksim, faktoru kopsumu, kas ir bija ienācis pa dienu, teiksim, to informāciju visu un to teiksim, ko cilvēks apēdis vai iedzeris pa dienu, ja, un sākārto to, ja. Ja mums tas būs trūkums, teiksim, bezmiega cilvēki, ja. Bezmiega cilvēks ļoti labi apzinās, kāds, nu, kā viņš jūtas nākamā dienā, ja viņš nav izgulējies, ja. Un tā ir diezgan bieža parādība, ja. Un ņemot vērā šodienas realitāti, ja, kad emocionālais spiediens, teiksim, nervu slodzes, pārslodzes ir krietni pieaugušas stress. Ja, stresa faktors ir, nu, teiksim, līderis, kas visu šito, teiksim, kas iespaido organismu. Ja, un līdz ar to tas sāk ietekmēt visu to sirds asinsvadu sistēmas veselību. Tas ir pirmais, kas sāks no, teiksim, vecākam cilvēkam ciest, ja, jo viņš... Agrāk viņš dzīvoja vienkārši pārdzīvot par kaut ko, par ikdienas ķībelēm, ja? Nu, sirsniņa tur varbūt pastrādāja. Pārlece, ja? Oj, man kaut kāds piliens vajag, pieņemsim. Ja? A šodien tas ir tāds pamatīgais, nu,
presiņš, kas presē ikdienu, katru dienu un jau ilga termiņā, teiksim, ja, un cilvēkam nu, nevar nebūt visādas sekas. Ja, un sirds, diemžēl sirds asinsvadu sekas ir nu, tādas diezgan, nu, diezgan nepatīkamas. Teiksim, ja. Un kā pret to cīnīties? Nu, jāsāk atbalstīt to sirds asinsvadu sistēmu sirdi un dzert ikdienā gan to zivju eļu, gan sirds kompleksus, pieņemsim Valerons. Ja paanalizēt Valerons sastāvu, ja, tur diezgan daudz tādu bioloģiski aktīvo vielu, kas ir nepieciešams teiksim, sirdsdarbībai, precīzai sirdsdarbībai, tas pats tiamīns sirds, normālī sirdsdarbībai, tas pats kalijs magnīs, teiksim, vilkābeles ekstrakts, ja, baldriāna ekstrakts, arī kas nepieciešams teiksim, pie šodienas stresiem, nepieciešams sirdi bišķi nomierināt, teiksim, ja, un to veids vilkābele ar baldriāņiem. Ja. Tad arī kopēji vielmaiņai tur ir zaļas tējas ekstrakts, ķīploka ekstrakts, taurīns ja, un vēl dažas aktīvas vielas. Ja. Lūk, tu pats pieminēji pie laiku, kurā mēs dzīvojam, kad apkārt tikai skan ir infekcijas, ir vīrus. Kas notiek ar sirdi, kad ķermenī ir ticis vīrus? Vai tā arī dubultas lodzera? Ja ķermenī cilvēks ir noķers kādu vīrusu un viņš ir dabūjis, nu, pieņemsim tādus jau simptomus, gripai līdzīgi simptomus, ja, teiksim, paaugstinātu temperatūru, tur, teiksim, klepus tāds pamatīgāks, ja, tad arī sirds asinsvadu, sirds izjūt to īstenībā, ja. Ja pieņemsim normālam cilvēkam, normāls pulss ir 60 līdz 80, pie tās paaugstinātas temperatūras uz sirdi pieaug krietni tās lodzi pa 50%, teiksim, līdz 110, 120 pat sitieniem minūte, ja, var pieaugt. Tas nozīmē, ka sirds tajā brīdī, kad organisms slimo, strādā nu, tāda dubulta režīma, principā. Ja. Un līdz ar to tajā brīdī Valeronam būtu ļoti, jo te nav nepieciešams tādas klasiskas sirds zāles, pieņemsim, ja, bet vitamīns ir nepieciešams kaut kāds. Tas pats Valerons, kā to senioru sirdi, viņš vēl, piemēram, uzlabo vai kas ir tie, bez tā, ka nomierina vai dod kaut kādas tādas maziņas stimuliņas vai ko? Kā var sajust to? Nu, vienkāršiem vārdiem sakot, Valerons tā kā savelk tos visus tos sirds vielmaiņas procesus, teiksim, un tādu vairāk to saliedē, teiksim, ja, un savēt kārtībā, un nu, vienkārši sirds vieglāk strādā, tāda normāla sirdsdarbība, teiksim, attīstas un veidojas, ja. Viņš, nu, vienkārši izjūt to, ka sirds, nu, tā kā labāk strāda vienkārši, ieļo viņu, ja, teiksim, tā vienkāršiem vārdiem. Tad, Andrei, tādi pieci soļi, lai palīdzētu sirdi senioru vecumā. Es saku uzreiz noteikti, ka tā ir nu, pareizā ēdiena izvēle, ko droši vien grūtāk ir mainīt. Ko mēs varam likt pretī, kas vēl varētu būt solis numur divi? Nu, kustībai noteikti jābūt. Ah, jā. Kustībai fiziskai aktivitātei aiziet, svaigs pastaigāties svaigā gaisa. Ja, par svaigu gaisu neko neesmu teicis, teiksim, vajag ventilēt gan smadzenes, ja, no smadzenēm ir atkarīgs arī mūsu sirdsdarbība. Un tad teiksim, protams, pakontrolēt savu uzturu, ēšanu, teiksim, ko tu ēd, ko tu, kā tu dzer, teiksim, ja, to ūdeni iekļaut, integrēt savā ikdienā, teiksim, ja, kaut kur starpēdienu reizēm pieņemsim, tur divas glāzes izdzer, teiksim, laika gaita kaut kāda, ja. Un tad paskatīties, kā tu darbo, kā tavs organisms, kā tu jūtīsies, teiksim, pēc kaut kādām divām, trijām nedēļām tāda režīma, teiksim, ja. Es, teiksim, 100% dodu, ka cilvēks labāk jūtīsies, teiksim, ja. Un ja viņš klāt vēl savai sirdī sāk lietot un dot to Valeronu, pieņemsim, ja. Es uzskatu, ka viņš ar mazbērniem varēs pašu basketbolu paspēlēt. Nu, piektais solis, es vēl teiktu, ka tā labi izgulēties jau no rīta, tad vienmēr mēs būsim smaidīgāki. Tas tiesa. Ir pienācis laiks konkursam. Un konkursa dāvana, manā skatījumā, ir ļoti vērtīga un sievišķīga. Jums atliek tikai uz ekrānā redzamo e-pastu atsūtīt savus spēka vārdus pavasarim. Un viena no jums izlozes kārtībā tiks pie šīs brīnišķīgās dāvanas. Un mani spēka vārdi šai nedēļai ir, ja tu jūties nomākta, uzkrāso lūpas un dodies iekarot pasauli.